Šo nelielo iekārtu ksenona sūkni plāno iebūvēt kosmiskajā modulī ESPRI. Tas nodrošinās degvielas piegādi jaunajā kosmosa stacijā. Stacijas elektriskajiem dzinējiem vajadzīga degviela – ksenons, kas ir jāpārsūknē no vienas tvertnes otrā. Izveidotā tehnoloģija ir jaunums kosmosa jomā. Metāla cilindrs apmēram 2 kg smags ar dažiem noslēpumiem iekšā. Šis sūknis ir unikāls ar to, ka tam nav kustīgu detaļu. Līdz ar to tas spēj saglabāt augsto ksenona tīrību, kas ir absolūti kritiska šiem pielietojumam. Šajā sistēmā nedrīkst būt pilnīgi nekādu piemaisījumu un netīrumu. Ksenona degvielas sūknis tapis sadarbībā ar Vācijas kosmosa industrijas uzņēmumu OHB System pēc Eiropas kosmosa aģentūras pasūtījuma. Prototips ir gatavs, jā, inženieru modelis strādā labi. Sūknē labāk nekā bija paredzēts, tā kā tehniskos uzdevumus mēs izpildam. Uzņēmums tagad gatavojas ražošanas procesa certifikācijai. Veidosim kvalifikācijas modeli, un nākamais solis jau ir lidojuma modelis. Kvalifikācijas modelis, varētu teikt, ir tā kā ģenerāla mēģinājums pirms lielās izrādes. Pasaulē vadošās kosmosa izpētes aģentūras īsteno ambiciozu plānu – uzbūvēt jaunu kosmosa staciju Lunar Gateway, lai nākotnē uz mēnesis nogādātu cilvēku un izveidotu bāzi. Eiropas kosmosa aģentūra šajā projektā atbild par divu moduļu – ESPRIT un iHub izveidi. ESPRIT kopā ar Latvijā ražoto ksenonu sūkni visumā plāno nogādāt 2029. Gadā. Kopš Latvija ir kļuvusi par Eiropas kosmosa aģentūras asociēto dalību valsti, zinātniekiem un uzņēmējiem ir pavērušās iespējas arī globālajā tirgū. Uzņēmums ir ļoti svarīgi, jo bez valsts atbalsta būtu ļoti grūti izstrādāt tādas eksportējamas tehnoloģijas. Un šo tehnoloģiju izstrāde arī dod iespēju speciālistiem un jauniem talentiem strādāt Latvijā un attīstīt savas spējas. Uzņēmums izstrādā arī tehnoloģijas, kā novadīt lieko siltumu, piemēram, no datu centru serveru procesoriem, lai tie nepārkarst, vai elektrisko autobaterijām. Uz kosmosa staciju varētu nosūtīt arī patentētu unikālu dzesēšanas sistēmu. Judita Čunka, Aigars Kovaļevskis, Latvijas televīzija.